Re, viss ēters ir te! Te jau pirms diviem gadiem izplānotā koncerta programma, aicinot pianistu Daumantu Liepiņu un uzklausot maestro Gintara Rinkeviča vēlmi diriģēt Brukneru, Ukrainā notiekošā kara dēļ izskanēja ar jaunu un ļoti spēcīgu jēgu. Koncerta pirmajā daļā spožais jaunās paaudzes pianists Daumants Liepiņš atskaņoja Sergeja Prokofjeva otro klavieru koncertu, kuru pamatoti uzskata par vienu no sarežģītākajiem. Jaunības gados tapušais darbs, kura pirmatskaņojumā kā solists piedalījies pats autors, veltīts bojā gājušajam draugam. Tajā saklausāmas gan skumjas, gan dziļa traģika. Šķiet, ka šī Prokofjeva mūzika ļauj ieskatīties ļaunumam acīs. Mums ir jāsaprot, kas ir ļaunums. Mums ir jāredz ļaunums. Mums ir jāredz ļaunums apkārt, mums ir jāredz ļaunums sevī. Bet nevajag pie tā palikt, vajag tiekties uz labo. Bet tomēr arī apzināties, ka tas tumšais un tas ļaunums, diemžēl, ir arī daļa no mūsu pasaules. Visu, ko mēs esam pārdzīvojuši, kopš 24. februāra, mēs arī šajā Prokofjeva klavieru koncertā saklausījām. Un tas liek mums vēlreiz saprast, cik ļoti māksla mums ir nepieciešama, kā mēs izjūtam to, kā dzīve to atspoguļo. Lietuviešu diriģents Gintars Rinkevičs bijis Liepājas simfoniskā orķestra galvenais diriģents 5 koncerta sezonas. To laikā atskaņoti Karla Orfa, Gustava Mālera un citu komponistu opusi, bijuši izcili koncerti ar spožiem solistiem, bijušas koncertu turnējas un veikta divi latviešu mūzikas albumu ieraksti. Maestro un orķestra sadarbības noslēgumā izskanēja ievērojamā monumentālista Antona Bruknera 3. Simfonija, kuru komponists veltīs Richardam Wagneram. Redziet, es, lai kā tas ar nebūt Bruknē, pirmo reizi klausījos. Un no sākuma es tā apstūbēju, ca viņš šā ierāva, ka vairs netiek vaļā. Sezonas noslēgumam ļoti, ļoti tāds, brašs, apjomīgs koncerts. Man patīk šī jauda, monumentālisms. Es saprotu, es jūtu šo māleriskumu, bruknerismu. Tā kā, jā, esmu sajūsmā par programmu. Paldies, liels paldies lielajam Dzintaram un visai komandai. Kāda bijusi šī 5 gadus ilgā sadarbība? Tas mums ļoti daudz deva, šī sadarbība, un tieši tādu lielu dimensiju, skaņdarbu un lielu gara dimensiju apgūšana, jo maestro Rinkeviča spēcīgā puse ir tieši monumentāla mūzika, monumentāla romantiski skaņdarbi, un mēs tos dabūjām izspēlēties. Jaunajā sezonā Liepājas simfoniskā orķestra galvenā diriģenta amatā stāsies Guntis Kuzma, lai kopīgiem spēkiem radītu jaunu šķautni orķestra bagātajā starojumā. Eva Heinsberga, Aivars Ertmanis, Latvijas televīzija.